Ko, es aicinu, ka mēs varam piecelties, mēs lūksim. Mēs lūksim, mēs paaugstināsim Dievu vārdu, mēs slavēsim un mēs dziedāsim Dievam par godu, mēs pienesīsim šo lūpu auglu, šo tiešām pateicību un es ticu, ka Dievs pie katra no mums ir kaut ko darījis un viņš dara un Dievs vēlas, lai mēs pasakāmies. Dievam nevajag kaujamos dedzināmos upurs, viņš saka, pienesiet pateicību kā upuru un tāpēc mēs lūksim. Tāpēc tās mēs esam pateicīgi Tev, kungs, par šo laiku. Paldies Tev, kungs, ka mēs varam nākt kopā, ka mēs varam pulcēties. Dievs, paldies par šo brīvību. Paldies Tās par ikvienu, kungs, par lielo un mazo Tās. Esam pateicīgs Tev, kungs, par šīm telpām, ko Tu mums esi devis, kungs. Esam pateicīgi Tās par to, ka Tu mūs pieņem, kādu mēs esam, kungs. Un paldies par šo žēlstības laiku, par šo žēlstības dienu, Tās. Un paldies Tev, Jēzus, par Tavām asinīm, ko Tu esi izlējis par mums katru, kungs. Paldies, ka Tavās asinīs mēs esam šķīstīti un taisnot, kungs. Un es lūdzu Tās piedod arī mūsu grēks un pārkāpums. Piedodies, ja mēs esam grēkojuši domās, vārdos, darbos. Piedod Tās, ja mūsu sirds ir bijuši tālu prom no Tevs. Un piedodies, ja mūsu mutes valoda Tev nav bijusi patīkam. Piedod, kungs, ja mēs kādās lietās esam Tev apslāpējuši svētais gars. Piedod, kungs. Mēs esam šeit, Dievs, un mēs lūdzam, Dievs, apžēlojies un palīdz, kungs, ka mēs pieejam pie Tevs, kungs, un ka mēs varam, Tevs, arī šajā laikā, Tevs, šajā dievkalpojumā, kungs, sastapties ar Tev, kungs. Mēs gribam, Dievs, Tev piedzīvot, kā brīnišķīgi Tev, kungs. Mēs gribam, Jēzus, būt Tavā tūmā. Mēs gribam, kungs, Jēzus, būt kā šie vīna koki zari, kas pie Tevis aug, kungs. Ja Tu esi teicis savā vārdā, bez manis jūs neniek nespēj. Es lūdzu Tēvs, ka mēs patiešām varam, Tēvs, varam tuvoties Tev vairāk un vairāk, ka mums ir šī gribēšana, ka mums ir šī vēlēšanās, Dievs. Es lūdzu Svētais Gars, lai Tu izmaini mūsu sirds arī ar savu vārdu, ko mēs šodien dzirdēsim. Es lūdzu Dievs, lai mūsu sirds nav nocietināts, bet Dievs, ka tās ir atvērts. Es lūdzu Dievs, lai mūsu sirds ir kā šī laba augsne, un Tavs vārds ir kā sēkla, kas iesēs, un es simtkārtīgs augļus, Tēvs. Es lūdzu, Dievs, ka mēs būtu Tēvs tie no kā plus šīs dzīvā ūdens traumas, kungs. Es lūdzu, Dievs, palīdz Tēvs mums. Palīdz katram ikvienam, Dievs, izcīnīt šīs cīņas, ka mēs katrs ejam cauri, kungs. Es lūdzu, Dievs, lai Tavs vārds ir pastiprinājumu un iedrošinājumu mums, Dievs, ka mūsu ticība cēs, kungs. Es lūdzu, Tēvs, lai mēs aiziet no šajienas svētīt, Tēvs. Mēs aizējam, Dievs, un būtu Tēvs par Taviem lieciniekiem uz zīles, kungs, jebkurā vietā, Tēvs. Jēzu, mēs esam Tavu mācekļi, un mēs gribam tādu palikt visu mūžu, kungs. Tāpēc es lūdzu, Dievs, lai Tu izveido mūs par stipriem Dievu kalpiem, Tēvs. Lai mēs Tēvs būtu vienoti, lai mēs pastāvētu vienprātībā, Dievs. Ka mēs pastāvētu mīlestībā, Dievs. Ka mūsos būtu šie gara augļi, Tēvs. Miņas, kungs, es lūdzu, lai Tu pieskaries ikvienam, Tēvs. Ja kāds ir sasirds, vai kāds jūtas nomākts, nospiests, es lūdzu, Dievs, pieskaries. Es lūdzu, Dievs, lai Tu dziedini, Jēzu. Es lūdzu, Dievs, lai Tu atspirdzini ikvienu sagrautu sirdi, Tēvs. Lai Tu atjauno ikvienu sabrukušu mūru, Dievs. Kas varbūt neredz, Dievs, šo gaismu, kas varbūt ir tumsā sēž, kungs, kurš varbūt jūtas nomākts, Dievs. Es lūdzu, Tēvs, lai Tu pacel. Lai Tu, Dievs, pastiep šo roku, kungs, un izvelc, Dievs, no šīm dubļiem, no šīm dūņām, Tēvs. Dievs, es lūdzu, lai Tu ikvienu, Tēvs, nomazgā, lai Tu ikvienu iepriecini, Tēvs. Miņais, kungs, mēs gribam pie Tevs turēties, Dievs. Palīdz mums, Tēvs, nekad neatkāpties no Tevs, nepadoties, Dievs. Tēvs, mēs arī nesīsim pateicību, Tēvs, mēs dziedāsim Tev, mēs slavēsim, kungs. Es lūdzu, Dievs, lai mūsu sirds, Tēvs, būtu priecīgs, ka mūsu gars gavilē, Tēvs, ka mūsu lūpas attaisās, ka mūsu rokas tiek pacelts, Dievs, ka mēs varam Tavā priekšā dejot un pateikties par to, cik daudz Tu esi labi darījis pie katra no mums, Tēvs. Paldies, ka mēs esam dzīvi, ka mēs esam veseli. Paldies, ka mēs varam dzīvot šajā valstī. Paldies, kungs, ka mēs esam pāēduši, ka mums ir viss, Dievs, kas mums ir nepieciešams. Un es lūdzu, Dievs, lai mēs, kā Tavu bērni, kungs, ik viens turētu šo patiesību dzīves sirdī, ka mēs dzīties pēc Tavas debesu valstības un taisnības. Un Tu pārējais lietas Tavas piemeties. Paldies Tev par to, kungs. Es lūdzu,
Tēvs, lai Tu svētī arī svētdienisko svētību bērnus, gan mazos, gan lielos, Kungs. Ka viņi dosies, Tēvs, es lūdzu, lai viņiem šis laiks būtu īpašs, svētīts, Tēvs. Ka viņi to baudītu ar prieku, ar pateicību. Ka bērni pieaug, Dievs, Tavās gudrībā, mīlestībā atziņā, Tēvs. Es lūdzu, Svētais Gars, lai Tu esi skolotājs, lai Tu vadi, lai Tu māc, lai Tu atgādini. Es lūdzu, Dievs, lai bērni būtu par svētību mūsu apkārtējiem cilvēkiem, mūsu tuviniekiem, skolās, bendārzos. Lai viņi būtu Tavu liecinieki, Dievs, ka viņi var būt šie mazie trauciņi, Tēvs, bet ka Tu caur viņiem dar brīnišķīgi lietas. Paldies Tev, Kungs. Dievs, mēs piederam Tev, Kungs. Mēs esam Tavi bērni, Tavs īpašums, Kungs. Dari mums savu darbu, Tēvs. Svētī šo laiku, Tēvs. Paldies Tev, Kungs. Paugstinam Tavu vārdu, Dievs, jo Tu esi cienīgs saņemt visu godu un slavu, Tēvs. Jēzus vārdā to lūdzu.